Kā gan nepievērsīs uzmanību palielai kastei, kas pēc skata pati lasa grāmatu, to šķirstot lapu pēc lapas. Izrādās, šis īpatnējais rīks ir automātisks grāmatu skenētājs, kura galvenais uzdevums ir pilnīgā autonomā režīmā digitalizēt grāmatas. Šeit jūs redzat, kā skenēšanas galva virzās pa atvērtu grāmatu. Ar vakuuma palīdzību lapas tiek piespiestas pie skenēšanas galvas un vienlaicīgi tiek ieskanētas abas atvērumā esošās lapas. Kad tas ir paveikts, ar vieglu gaisa plūsmu ieskanētās lapas tiek pāršķirtas. Tādējādi ļoti saudzīgā un ātrā veidā grāmatas tiek digitalizētas. Izmantojot šo robotu, mēs varam digitalizēt grāmatas ar ātrumu 1600 līdz 1800 lapas stundā. Ja ar grāmatu ir jāpiec ļoti saudzīgi un uzmanīgi, tad mēs skenējam ar ātrumu 800 līdz 1000 lapas stundā. Salīdzinājumam varam minēt, ka skenējot grāmatu klasiskā veidā ar rokām, ir iespējams ieskanēt vien aptuveni 200 lapas stundā. Turklāt ar ļoti nopietnu risku grāmatu sabojāt, jo to ir jāatver par 180 grādiem. Skenēšanas robotam pietiek vien ar 60 grādu grāmatas atvērumu. Šīs iekārtas pirmais svarīgākais uzdevums ir digitalizēt grāmatas priekš arhivēšanas. Otrais uzdevums – digitalizēt grāmatas, lai pēc tam iegūtu attēlu varētu apstrādāt ar teksta atpazīšanas programmatūru un papīra grāmatu pārvērst elektroniskā grāmatā, kas attiecīgi jau ļauj pielietot arī teksta meklēšanas funkciju. Tikai izmantojot elektronisko grāmatu, mēs varam starp lapušu simtiem ātri atrast tieši to rindkopu, kur pieminēts mums interesējušais notikums vai personāžs. Šis grāmatu skenētājs vienas dienas laikā var tikt galā ar aptuveni 7000 grāmatu lapu. Tātad divdienu laikā tas spēja iegūt informāciju 1000 gigabaitu jeb 1 terabaita apjomā. Kopumā Vācijā un Austrijā ir 6 automātiskie grāmatu skenētāji, bet bibliotēkas pieprasa vēl. Jo digitālās grāmatas vienmēr būs pieejamas tik daudz, cik lasītājiem tās vajadzēs. Turklāt tās nenolietosies nekad.